ziedoša, īpaši skaisti pavasarī, dinamiska, ar gudriem un strādīgiem cilvēkiem, mīļa, jo dzimtā, skaista, kad svinam svētkus kopā. Tā ir mana Madona, pilsēta, kas jau 94 gadus, kādam ir bijusi mājas, dzīves un darba vieta, vieta, kur veido ģimeni, strādāt un mīlēt. Mēs esam Madonā šodien, mēs redzam, kā mūsu pilsēta aug, mainās, attīstās, paliek skaistāka un sakoptāka. Tā ir mūsu Madona, mēs varam būt lepni par mūsu pilsētu. Šī gada sākums mums ir bijis grūts, taču esam bijuši pacietīgi un atbildīgi. Tas ļāvis grūtākās dienas atstāt aiz muguras, un tagad varam droši skatīties pretī vasarai mūsu pilsētas svētkiem. Sveiksim mūsu Madonu, sveiksim to domās, mājās, ģimenes lokā, bez lieliem pasākumiem, bet vai tāpēc mazāk mīļi un sirsnīgi? Pastāvēs, kas mainīsies un pielāgosies, arī mēs un mūsu pilsēta. Daudz laimes tev, Madona, dzimšanas dienā!